Čau. Čau. Kā iet? Normāli. Nu, prokurors tikko izgāja ārā. Jā, ko viņa? Nu, ko? Atzina savu vainu. Un? Un tagad tiesa jāgaida. Kad būs? Es nezinu, kaut kad vasarā varētu būt. Cik ilgi nosēdēji? Divus mēnešus un kaut kādu nedēļu. Ja padomā loģiski, es pateicu, ka tos ķīniešus vajadzētu likvidēt. Nu, es sapratu, ka man to nevajadzēja teikt. Kāpēc uz ķīniešiem ir tā niknas? Es jau godīgi, es pats nezinu, kas man toreiz galvā bija noticis. Bet tu tur pateici, ka konorus, nevis koronas. Tas bija apzināti? Tas nebija apzināti, jo tas bija tas laikposms, ka man vispār tā pirmā saskarsuma ar to vīrusu bija, es viņu vienkārši nepareizi izrunāju. Jo tajā jau pie tā nosaukuma es viņu uzrakstīju pareizi. Kādā cietumā gāja? Nē, nu viss it kā bija kārtībā. Es jau pirmo reizi toreiz, ka sēdēju par alfu, tad jau es zināju, kā viss cietumā notiek, kur ko var dabūt, kā dzīvot cietumā, viss bija kārtībā. Vienīgais tas stulbākais bija, ka nu, reāli pietrūka cilvēki, kas atrodās ārā. Jā. Jo tagad, piemēram, tur cietumā trešajā korpusā, tur visi baigi smuki izremontēts. Pat citi saka, ka reāli cietumā ir labāka apstākļa nekā Latvijā tur kaut kādās kojās. Cietumā man tur daudz zināja, viss zināja, kas es esmu. Ne, otrajā reizē, kad es tajā ienācu cietumā, man ielika ar vēl vienu jauniņo, kas bija netīšām. Viņš strādāja pizza lulu, viņš bija notriecis cilvēku. Jā, un tad tur viss tā savādāk bija. Tad nebija tā, ka tu ie kamerā, tur jau viss ir, kas tev ir vajadzīgs. Tad tev pašam viss bija jādomā, kā ko dabūt, kā izdzīvot. Jo reāli, ja tā padomā, cietums ir tāpatās kā filmās. Cietumā ir citi noteikumi, bet te brīvai visam citi noteikumi. Sākumā mēs bijām divi, trīsvietīgajā kamerā sēdējām. Tad cietuma priekšnieks man pārcēlā uz sešvietīgu kameru, tāpēc, ka man cietumā bija ļoti daudz pazīstami. Un, zin kā, tur tie korpus, tās ēksiņas otrajai blaksnes, pa lodziņu citām ēkām bļāva. Jā, viņi man tur ziņas nodeva visu, ko man tur vajadzēja. Mm-hmm. Jā, tieši man pārcēlās sešvietīgo kameru, tad tur ienāca vēl jauniņie klāt, un tad mēs tur kopā bijām, cik sanāk, nu, seši. Es nezinu, bļaiņas, ja tagad padomā, es pats domāju, nu, nahu, es to darīju, un priekšu, kā man tas bija vajadzīgs. Es labāk vienkārši būtu neko nefilmējis, neko nedarījis, un nekas tāds mazām nebūtu noticis. Tā bija nākamā diena. Pēc video, jā? Jā, pēc video. Man draudzēm bija darbā, bija rīts, es gribēju ilgāk pagulēt. Un bija tā, ka viņi manā pazvan, viņi saka, ķipā, viņa darba priekšnieks viss lēdz ciet un brauc prom no Latvijas. Viņi atbrauc mājās, viņi atved man kebabu, ēdam kebabu un zvan pie durvīm. Draudzene uzreiz tā, bļēns, nevar vaļā. Un man mājās suns ir, man mazs bērns mājās ir, un suns sāk riet, bērns sāk bļaut, un tur jau skaidrs, ko ir dzirdēt, ka mājās ir. Un es tāds saku, nu, davai, es atveršu durvis, viss būs kārtībā. Un es vēl tā pastos pa duši, šķir viņa tāds viens čalīts. Nu, ne, viņam pat nebija ne formas starps, vispār nekas. Un es tāds, pohuj, nu, riskieši, nu, atveršu tās durvis vaļā. Nu, atver durvis. Un es skatos, tur jau vairs nav viens, bet tur divi jau viņi ir. Jā. Es atveru durvis, viņi tā krimināla policija. Būs jāatbrauc līdz uzrakstīt paskaidrojums par to videoklipu. Un es tā, nu, bļā, paskaidrojums. Nu, labi, es aizbraukšu, un tā jau nav problēma. Pat policijas busiņā braucām uz tur, kur tās septītās debes, tur arī policijas iecirkans ir. Vēl tur ar to šoferīti ierēcām par to visu cīņu ar Kīviču, par Zulti, visu pārējo. Jā. Un aizbrauc līdz turienē, un vienkārši izmeklētāji pateica, ka es esmu aizturēts. Es nezinu, es vienkārši tur jūdzos nost. Jā. Es zinu, ka septītajās debesīs arī Artus kaimiņš sēdē, un tur vienkārši tur var nojūkties, tur nevar atvert logu, tur esi iespundēts vienkārši kaut kādā vienā telpā, un tu tur sēdi, jūdzies noskaties griestos, jo tur nevar, ne tur var rādio, ne tur pat pīpēt nevar. Un tad es vēl tur tam vienam apsargam paprasīju, lai viņš man nevar atnest grāmatu, nu, lai es ar palsīt. Es maz kaut kā to laiku nosist. Bet nē, ja runā par apstākļiem, nu, apstākļi tur ir labi, bet vienīgais saka tas, ka tur vienkārši tās septītās debes ir speciāli izdomāts, lai tur ieslodzītu cilvēku, lai viņš tur apdomāt visu, ko viņš ir izdarījis. Un tu apdomāji? Jā. Ko tu darīsi? Ko tu izdomāji? Nē, nu, es sapratu, ka tas nebija pareizi, ka es pateicu par tiem ķīniešiem.
Jo, es saku, es varu godīgi pateikt, man nav nekāda iebilduma pret ķīniešiem, man nav nekāda iebilduma, nezinu, pret melnbaltainajiem. Man daudz par tā dzīvē ir pazīstami. Un ko tev senči, ko tev draudzene vispār kopā par to visu? Es saku, es nezinu, tas vispār bija lielākais murks, kas vispār man dzīvē bija noticis. Es nopietni. Zin kā, tev ir meitene, kur tu mīli, ļoti grib pie viņas. Un bija arī tā, tā kā es pirmo reizi ienācu cietumā, man vecāki palīdzēja, viņi man tur uz cietumu veikalam naudas sūtīja, jo es jau pats nevaru iet savā internetbankā un savu naudu pārskaitīt. Jā. Un toreiz, kad man pirmo reizi atbrīvēja, man mamma pateica, vēl vienreiz nonākas cietumā, vairs nepalīdzēšu. Bet redz, tomēr nonāca cietumā, viņi tāpatās palīdzēja un viss bija kārtībā. Jo tomēr mammas jau mums mīl. Nu. Saprot, es tagad esmu tā kā paraugu bērns. Es ļoti baidos no policijas, tāpēc, ka es zinu, ka es ar viņiem nevaru cīnīties, tāpēc, ka taisnība vienmēr būs viņa pusē. Šajā pantā man ir divas epizodes. Sākumā man apsūdzēja tikai par nacionālo naidu izraisīšanu, un tad pienāca klāt vēl viens pants huligānisms. Tas ir tas pats, kas par Alfu divas vienāds epizodes. Nu, pēc pankas draudu huligāns mums 2 gada nacionālā naida izraisīšana 5. Es ceru, ka viss būs labi un ka tiesa tiešām sapratīs to, ka man, nu, ka es esmu kļūdījies, ka man vajadzēja piedomāt pie tā, ko es runāju. Šodien arī dabūju savu otro telefonu apakaļ. Ā, tev bija kratīšana mājās? Jā, man viss atņēma, visus dators atņēma, telefons, atmiņas kartes, flešas. Vēl tur visu kaut ko. Ap, tev tā nav kondicionieris? Man ir karsts. Viņš man te sačkarējies. Nav tā, ka cietumā tur tiešām būtu slikta apstākļa. Nē, nu, protams, ja tu esi Ļevijs, tad tur būs slikta apstākļa. Bet, nu, es saku, vienīgais, kas man tiešām pietrūktā ir brīvība un satikt savus tuvinieks. Tu sēd pa narkotikām, tu tur liks pie narkomāņiem, slepkavs pie slepkavām. Jā. Un es... Vairāk vai mazāk es biju pie tādiem, kas tāds, nu, viegls noziegums izdarījis ir. Viens tur bija pa naudas atmazgāšanu, vēl viens par ieroķu zādzību. Jā, nu vēl viens bija tas, kas notriec cilvēku netīšām. Ja tam priekšnieks neredz pa tevi? Nē. Kāpēc tu domā, ka man? Nu, nē, nu tu vienkārši par to, ka to, ko tu tur to video visu uzzini. Nē, nu prikvils ir tāds, ka pirmo reizi, kad es iesēdos, man ar cietu priekšnieku bija tādas normālas attiecības. Un es tik arī uzreiz jau tik labā kamerā pie cilvēkiem, kas jau tur labu laiciņu sēž, kur viss, nu, viss uz vietas ir. Bet tur otrajā reizē bija cits cietuma priekšnieks, nu, nomainījās. Un tad viņš man gan, nu, es jau arī gribēju tikt uzreiz pie pazīstamajiem, uzreiz pie cilvēkiem, kurus es zinu. Tad viņš tā, nē, tu sēdēsi ar jauniņo. Nu, es domāju, ka man cietumā būs ilgi jāsēž. Jo es vispār neticēju, ka es tikšu brīvībā. Es nezinu, mans bija tā kā sapnis. Yeah. Pirmo reizi, kad es iesēdos cietumā, es naktī nosapņoju, ka pie manis atnāk izmeklētāji, man atbrīvo. A otro reizi, kad es sēdēju, vispār neko nesapņoju. Es domāju, vienkārši viss ir, nu, pakaļā. Viss ir. 5. vai 6. aprīlis, man liekas. Jā. Jā, man atbrīvo, tad es uzreiz draudzēm man brauc pakaļ un braucām uz mājām. Jā. Es nezinu, tev nav nekad tāda sajūta bijusi, bet... Patiesībā tā brīva ir tik laba lieta, nopietni, ne jau tur vai kaut kāda nauda ir vajadzīga vai kaut kas savādāks, bet tā pati brīvība. Jo es saku, es nevienam neiesaku tur, nezinu, kaut kāds noziegums darīt, lai nonāktu cietumā, jo tur ir jāmāk izdzīvot. Tur ir divi varianti. Pirmais variants ir, ka tu vienkārši salūsti, jā. Un otrais variants ir, ka tu tomēr... Piecelies kājās un cīnies. Cietumā ir viens noteikums, tā kā tu ieeji jaunā kamerā, tev uzreiz kameras biedri tev pajautās, nu, kāpēc žīziņ? Un ja tu atbildi, nu, nezinu, mne plocha, nu, tad uzreiz tu esi Ļevijs. Nu, kurām viss ir sūdīgi un tāda cilvēka cietumā nevienam nepatīk. Tāpēc uzreiz jāsaka ir, nu, viss kārtībā, viss ir un tā. Un par tetovējumiem tev neko neteici? Nē, neko. Nu, man jau nav tā tetovējuma, kuriem baigā tāda nozīme ir. Šito, ko es 16 gados uztaisīju kreks. Jā. No, tas vienīgais, es viņu gribu ņemt nos, bet vēl nav sanācis. Ko mēs tur cietumā darījām? Gājām uz pastaigām, trenējāmies, staigājām, pīpējām. Nu, un domājām, kad tiksim brīvībā. Tetovējums neteicīja?
Nē, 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 man vienreiz piedāvāja, bet man uzreiz viens tāds labāks draugs, viņš teica, nu, labāk nevajag taisīt tetovējums. Jā. Jo tad uzreiz, nezinu, var kaut kāds infekcijas dabūt un sazin, ko vēl. Tā kā daudz mazām nezināju, ka es esmu atbrīvots, bet tad ziņās par to rakstīju un tad viss uzzināju. Jā, a kā uzzināja ziņas? Es nezinu, cik es sapratu, no izmeklētājs vai kāds no Letas darbiniekiem man pa ielu redzēja ejot un sazinājos uzreiz ar valsts drošības dienestu un nu, tā kā pajautāja, vai Niks Enziņš atbrīvots un tā. Nu. Almī tests, to jau arī paņēma pie dziesmas, tas bija, tam tur ir tāds Reinis Almeistars. Jā. Viņam uzārts ir Almeistars, viņam uzreiz tāds portāls Almī tests, bet, protams, to visu to portālu vateras popos. Jā. Nu, un kā bija, es cietumā sēdēju dekpunktā skatījos, ka viņi tur paņēma pie dziesmas un portāls slēdz, jo viņš arī tur bija publicējis kaut kādu rakstu pa koronas vīrusu. Mm-hmm. Man tikai neveicās, man sanāk nonākt cietumā. Nu. Tu esi tāds pils piemērs, kā nevajag darīt. Jā, ja godīgi, jā. Jā, nevajag runāt kaut ko sliktu par ķīniešiem. Tev tik daudz negācijas komentāros. Es zinu, bet nē, nu sākumā tad, kad vispār pa manīm sāk rakstīt skatījās LV, man bija kaut kāds 16 gadi, tad es baigi par tiem visiem komentāriem pārdzīvoju. Tur nezinu, piemēram, viens uzrakst pīders. Jā. Es tāds grēc sēžu un domāju, ko es viņam esmu izdarījis, nu kāpēc esmu pīders? bet tagad man ir tā, ka es pat tos komentārus nelasu, bet ja es palasu, es viņus palasu un es vienkārši pašķirs un pasmējos. Jā. Un viss. Un es vienkārši esmu sapratis to, ka tos heiters, kur tur heito, nu nevajag viņus klausīties. Viņi arī vienalga ir. Jo tad, kad mēs sagājām kopā, viņi jau zināja, kas es esmu, ka man kā katram, var teikt, normālam atpazīstamam cilvēkam ir heiteri, tikai man bišķiņ vairāk. Viņi. Godīgi, es tiešām ātrāk gribu, lai pienāk tā tiesa, un tad, lai ir miers, vai nu man būs vēl jānonāk cietumā, vai arī vienkārši, nezinu, man iedos nosacīt sodu, un es vienkārši būšu brīvs, tīrs cilvēks. Jo tagad ir tā, pat ja es netīšām kaut ko izdaru kādu noziegumu vai ko, tas uzreiz ir sliktāk man. Pagaidām ir tā, ka es dzīvoju no saviem iekrājumiem, kas man ir, bet no es arī gribu. Es gribu nodarboties ar elektriskajiem skūteriem, es viņus gribu pirkt no Ķīnas, kas ir no ražotājiem pa pusi cenu, un pārdot Latvijā zem izmaksām. No Ķīnas, kurš tu gribi likvidēt, ja? Nu nē, es negribu likvidēt. Es tiešām varu godīgi pateikt, ka man nav vispār nekāda iebilduma ne pret vienu. Mēs visi cilvēki vienādi esam. Un notijā es gribu tā kā viņas oriģināls pirkt tā kā no Ķīnas un pārdot Latvijā pa zamākām cenām. Nu tev neviens neko neaiztik vispār, ja? Nu nē. Nu, es saku, es pirmo reizi iesēdos, man bija tā, ka man bija ļoti bailes. Es domāju, āgi, Dievs, kur es esmu nonācis, es vēl tās filmas saskatījos. Un bija tā, ka man ieveda cietumā, un tad uz nakti mums liek tā kā pagrabā. Tā kā, kas tā skaitās? Karantīnā, jā, vot laikam karantīnā. Un tur ieveda vēl cilvēks iekšā, tur slēpkaus, kas tik vēl ne. Un tad mēs pieejam, nu, tur tas, kas jau ilgāk tur sēž, viņš kaut kādā veidā caur tiesu tur atkal nonāca. Un viņš pieiet pie lodziņa, bļauj, ienāca tāds Niks Enziņš, pāns, dzimšanas gads, viss pārējais. Un okay, viņš uzbļauj, un pēc tam mani sauc pie loga. Jā. Un man tā saka, slušai, Nik! Un davai nāc uz to un to kameru, man tāds bļēģ, jebal. Un man likās, ja es neaiziešu uz to kameru, es nezinu, tur atnāks vesels bars, man piekals. Jā. Nu, un pēc tam es tikai sapratu to, ka es neaizgāju uz to kameru, jo man es biju tā kā bails, es nezināju vispār, kā cietumā viss notiek. Es aizēju pie cietuma priekšnieku, viņš uzreiz redz, ka es tāds normāls čals esmu, viņš man ielika pie trijiem normāliem čaļiem, nu, pareizāk sakot vīriešiem. Viens tur pa narkotikām, otrs pa kontrabandu, trešais par viltot Nescafe kafijas ražošanu. Jā. Nu, es ieju pie viņiem un tad viņi man pastāst visu, kā notiek. Un izrādās, kas tur bļāv pa logu, tas bija cietuma opšuks, tā kā cietuma galvenie, kas tā kā pārvalda visu cietumu. Un viņi man teica, lai es eju uz to kameru, viņi gribēja, lai man ir labāk. Laika gaitā es arī tā kā, nu, iepazinu viņus, kas ir cietuma.
laikam Lapšaks, tur nezinu, kopā futbolu spēlējām un viss bija kārtībā. Mm-hmm. Bet saka, tas pirmais iespējas par cietumu man likās, ka tur vienkārši būs dirsā. Nopietni. Gan pārnestā, gan tiešā. Jā. Nē, bļaģ, nē, tiešā nozīmē. Nē, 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 nē. Latvijas cietumos tāpatās. Nu, man personīgi liekas, ka tāpatās tur tāds lietas notiek. Man pašam bija tā, ka es sēdēju un es skatījos pa lodziņu, kā tur tie tur palaiņķori, viņi taisa tur ēdienu un stumi tos ratus. Un tad es redzu, ka viens palaiņķors stumi ratus un otrs piet viņam no muguras klāt iesit pa pakaļ apgrāmst. Un man bija tāds bļāviens. Jā, cietumā, jā? Jā, nu, es saku, nu, es domāju, es nezinu, vai izvarošana ir. Varbūt nav Latvijas cietumos, bet geji, protams, ka ir, kas tur savā starpā ņemās. Nē, nē, es vairs cietumā toču negribu atgriezties. Viss, jā. Nu, es pat saprotu, pirmo reizi, kad es nonācu cietumā, es jau biju uzlīdzis tā ka zvērstu vairs nekad. Jo es pirmo reizi nonācu pa ziņu portāliem, es ar ziņu portāliem arī vairs neko. Kopš tās reizes neesmu nodarbojies neko. Man zēja balka, viss domā, ka man pieder kaut kādi jaumī tests un saziņ, kas vēl. Pat izmeklētāji domāja, ka man pieder AUMI tests. Mm-hmm. Tāpēc, ka es biju publicējis to video, un AUMI tests bija, nu, viņi tā kā ielicis savā ziņu portālā iekšā. Un tad izmeklētāji bija tā kā aizdoms, ka man pieder, bet nē, tad tur viss kārtībā bija. Es arī tā, kad sēdēju kamerā, mums arī bija tā, ka viena atbrīvo, un reiz ir tā kā sāpīga sajūta. Tev vēl jāsēš, tur viens jau līdās ies mājās, staigās pa ielu laimīgs. Un, protams, man atbrīvoja, viņiem arī bija tāds, nu, ka viņi arī grib, lai viņus atbrīvo, lai viņi ātrāk tiek mājās. Es nezinu, vairāk vai mazāk tas cietums ir tā kā tāda cerību vieta, kur tu ceri, ka tev ātrāk atbrīvos. Es galvenais jāsāk dzīvot mierīgi. Jā, bet varēši? Nu jā, es varēšu, jā. Nu, es vienkārši es saku, es muļķis biju, ka es vienkārši publicēju video, nu, stulbs biju. Bet tur riktīgi bija uzvilcies un teica, ka tu negribi, nebūs cietumā. Nu, ot, negribi, nebūs cietums, redz, bija cietums. Nu, bišiņ jau bija tāda stulba sajūta, ka man apcietināja vēl kokiem tāds labs nebija. Tev atbrīvo viss jau tāds pusaļš ir. Tāda dīvaina sajūta bija. Un, principā, te patās arī var izlaist, lai to nav baigi jābrauc tur iekšā. Jā, un ceļa ir dirsā, jā? Nē, nav dirsā. Ā, bļē, es sapratu. Jā, tur teici par ceļu. Jā, es saku, es... Nu, ceļa ir viņš sūdīgi. Riktīgi. Nē, nu, nav jau tik sūdīgi, ir normāli. Jā, pa čakinu pabrauc, tu redzēsi, kas tur darās. Davai, turās. Labi, davai, vecīt. Davai, saudzēs, jā. Jā, paldies, ka atved. Jā. Ja kas zvan, raksta. Davai, turās. Jā, es viss paņēmu, neko neatstāju, nekas neizspiktu. Man parasti ir, ka es ar taks brauc kaut ko, reku, tev eiro mētājās. Paldies. Labi, davai, veci. Čau. Ja tu nodarbojies ar filmēšanu, tev nav nepieciešamās tehnikas, tad tu arī ieiet iekšā ar DarTV mājaslapā un iznomā to.